Re, viss ēters ir te! Ātri, ērti un galvenais, ka tu pats vari kontrolēt visu procesu. Tie ir galvenie iemesli, kāpēc ļoti daudzi spēkratu īpašnieki dod priekšroku šāda veida pašapkalpošanās auto mazgātavām. Šobrīd tā ir diezgan tukša, bet nav nekāds noslēpums, ka brīvdienās šeit var izveidoties diezgan gara rinda. Te no vietā būtu arī skatītāji uzdotais nērtais jautājums. Kādā veidā tiek kontrolēta finanšu plūsma, ja čekus neviens nedod? Kā zināmākās, Rīgā ir trīs pašapkalpošanās automazgātavas, kuras savas iekārtas ir izvietojušas pa visu galvaspilsētu. Visās princips ir viens un tas pats. Atbrauc, samaksā par pakalpojumu, to saņem. Bet neviens no uzstādītajiem elektroniskajiem aparātiem čekus nedod. Lasot noteikumus secinām, ka ja starp uzņēmumu un kādu juridisko personu ir noslēgts līgums vai ja esi iegādājis klienta karti, tad apmaksa notiek saskaņā ar atsūtīto rēķinu. Šajā jomā viss ir skaidrs. Bet kā tad tiek uzskaitīti, kas es aparātā iemestīju privātu personu eiro? Šis darījums uzskaits sistēmas ir tirdzniecības automāta. Viņi nāk jau komplektā ar visu mazgātavas aprīkojumu, kurš tiek attiecīgi tad pasūtīts un iegādāts jau no ražotāja. Un tad šie darījumi uzskaits automāta, viņi jau ir reģistrēti atbilstoši ministra kabineta noteikumu prasībām. Un kad automazgātava, teiksim, tā ir nodota jau eksploatācijā un uzsāks savu darbību, tad attiecīgi šie tirdzniecības automāti tiek noblambēti, kā to parasti normatīvi akti, un tiek arī noslēgts kases uzskaits sistēmas apkalpošanas līgums ar certificētām kompānijām, kas viņas tad arī apkalpo. Viss tas tiek veikts grāmatvedības uzskaitēs, tiek veikts grāmatvedībā un tiek atskaitīts vidām, teiksim, par katru iztērēto eiro centu. Valsts ieņēmumu dienestā 4. Studija noskaidro, ka jā, šāda kārtība ir apstiprināta ministra kabineta noteikumos. Ir izņēmumi, kad maksas aparāts čeku var neizdot. Šiem te tirdzniecības automātiem ir šie te sumārie skaitītāji, kuros uzskaitās visi darījumi. Tātad šis te sumārais skaitītājs visu laiku uzskaita par kādu summu klients ir norēķinājies. Un pēc sumārā skaitītāja tad nodokļu maksātājs ir īpašnieks, sniedz deklarācijas valsts ieņēmumu dienestā. Pašapkalpošanās automazgātavas nav vienīgās, kur tiek izmantota šāda veida apmaksas sistēma. Proti, tu samaksā par pakalpojumu, bet pretī čeku tev neviens nedod. Tieši tāda pati sistēma ir arī attiecināma uz kafijas vai uzkodu automātiem, kuri ir atrodami vai no tirdzniecības centros vai kādās iestādēs, kā arī bērnu izklaides aparāti. Samaksā naudiņu, bērns mierīgi šūpojās, izklaidējās, bet čeku tev neviens nedod. Kā ar attiecīgās sistēmas drošību, ja atceramies skandālus ar kases aparātu sagrozīšanu, tajos vismaz tiek izmantota papīra kontrollenta. Neviens risinājums nebūs 100% drošs, arī jebkuru ierīci varēs kaut kādā mērā uzlaust vai apiet, bet valsts ieņēmuma dienas tātad monitorē, beidz šīs te arī novērošanas uzskaita un kontrolē, lai nebūtu šādi te gadījumi. Mēs tā kā kontrolējam un skatāmies, kādas ir šīs te izmaiņas samaksātajos nodokļos, vai viņi tur nesamazinās un, kā saka, visu laiku tur rokas būs. Tātad, par maksājumu uzskaits sistēmām viss ir kārtībā, tā drīkst būt. Savukārt uz jautājumu, ja privāta persona par pakalpojumu tomēr vēlas saņemt kaut kādu maksājumu apliecinošo dokumentu, vai šāda iespēja pastāv, no automazgātavu pārstāvjiem saņemam atbildi, ka nē. Jo normatīvie akti šāda veida maksājuma uzskaites sistēmas izmantotājiem neuzliek par pienākumu izsniegt čekus vai stingrās uzskaites kvītis.